Esiet sveicināti jaunā TV projektā Vēzis atklāt pieņemt uzveikt. Turpmākais sīveta 13 nedēļas pēc kārtas tikšos ar īpašiem cilvēkiem, lai dalītos ar jums spēks stāstos par to, kas tad īsti ir vēzis, kas notiek pēc diagnozes saņemšanas un kā viņu veiksmīgāk uzveikt. Jau 2. Septembrī pirmdienas vakarā 7:00 runāsim par krūtsvēzi. Un to sarunu es laikam nekad neaizmirsīšu, viņi man paskatījās. Un teica, nu meitene, 7-8 mēnešus atpūtīsies. Tiekamies kanālā RedTV. Pirmdien 7:00 vakarā.